Mūsdienās ar afišu stabu vai reklāmas rakstu avīzē vien nepietiek, lai uzņēmuma ražotā prece vai pakalpojums tiktu pamanīts. Attīstoties modernajām tehnoloģijām, attīstīšos arī reklāmas iespējas. Ar mērķi sniegt atbalstu uzņēmējdarbības reklāmas un mārketinga aktivitātēm, Madonā uzstādīti divi vides monitori – Sajeta laukumā un daudzfunkcionālajā sporta hallē Gaujas ielā 13. Šis monitors ir domāts un ticu, ka tiks izmantots tieši uzņēmējdarbības aktivitāšu popularizēšanai, reklāmu izvietošanai, dažādu pasākumu, kas saistīti ar uzņēmējdarbības attīstību atspoguļošanai. Tāpat arī to pasākumu, kamēr vēl notiek projekts, arī kas ir notiek projekta ietveros, informācijas atspoguļošanai par uzņēmējdarbību mūsu partneru reģionos, kas ir Viru apgabals Igaunijā un Pleskavas apgabals. Krievijā. Lai nodrošinātu saprotamu un pieejamu informācijas iesniegšanu novada uzņēmumiem, uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodaļa ir izstrādājusi nolikumu, kas nosaka kārtību un formātu, kādā jāiesniedz reklāma publicēšanai vides monitoros Sajeta laukumā Madonas pilsētas sporta centrā. Mēs esam izstrādājuši reklāmas iesniegšanas kārtību. Viņi ir publicēti gan Madonas mājaslapā, gan Biznesa Madona mājaslapā www.biznesmadona.lv vai www.madona.lv. Tur ir aprakstīti tie noteikumi, kādam jābūt šim formātam, gan vizuāli, gan arī saturiski, kādu formātu drīk šeit publicēt. Aktīvi izmantot vides monitora sniegto iespēju, aicināti visi Madonas noda uzņēmēji. Nozares nav ierobežotas, principā tai reklāmai jābūt estētiski baudāmai un arī jāatbilst visiem likumdošanas normatīviem. Un mēs paredzam, ka šī reklāma tiks izmantot tieši Madonas novada uzņēmējiem un tiem, kas strādā Madonas novadā. Pilsētas centrā uzstādītais monitors izraisīs lielu interesi iedzīvotāju vidū. Ir arī idejas, kā monitoru vēl varētu izmantot. Būtu ļoti skaisti, kādā pasakainā darbdienas vakarā varētu parādīt kādu sēriju no Latvijā populārā seriāla Ugunsgrēks. Un kāpēc tieši tā tev liekas? Tāpēc, ka šeit bieži tiek apkārt omītes. Kur Luka sēž viena jau, un jau patīk tas seriāls. Ļoti labs seriāls, aizraujošs. Monitoru uzstādīti Igaunijas, Latvijas un Krievijas pārobežu programmas sociālo-ekonomiskās attīstības, biznesa un sadarbības veicināšanas pierobežas reģionos projekta ietvaros. Monitoru kopējās izmaksas ir nedaudz vairākā 70 500 eiro, no kuriem teju 90% sēdz ESLAT RUS programmas ietvaros.